Re, viss ēters ir te! Nevien Rīga, bet lielais vairums Latvijas pašvaldība šobrīd risina, kā demontēt padomju režīmu slavinošos pieminekļus. Dažviet šis process jau sācies citur, atbildīgie dienesti vēl apzina demontējamo pieminekļu sarakstu. Plānojot nojaukšanas darbus pašvaldībām, jārisina arī jautājums, ko iesākt ar pieminekļiem. Šeit palīgā pietiekusies Latvijas Mākslinieku savienība, kas gatava tos noglabāt savā depozītā. Tematu turpina kolēģis Ķirts Virbulis. Tās augtais mākslinieku nams ir vieta, kur padomi laikā līdztekus citiem mākslas darbiem tapa arī režīmu iestāžu pasūtītie ideoloģiskie pieminekļi. Izrādot kādreizējās darbnīcas telpas, stāsta Mākslinieku savienības vadītājs Igors Dobīčins. Neizbēgam, jo šeit bija, kā sakot, ražotne, kombinācijas mākslas, līdz ar to pasūtījumu tā bija vienīgā vieta, kas realizēja darbus. Tādēļ savā ziņā pat likumsakarīgi, ka mūsdienās Mākslinieku savienība izteikusi gatavību savā depozītā noglabāt padomju pieminekļus, no kuriem pašvaldības šobrīd cenšas atbrīvoties. Vēl jau vairāk tādēļ, ka zem ideoloģiskā uslāņojuma bieži vien slēpjas mākslas vēsturē nozīmīgs veikums. Protams, ideoloģiski tā var būt, ka tas darbs nesadara ar šīs dienas vidi un šīs dienas prasībām. Mēs varam atdalīt. Ja, šo ideoloģisko jomu mēs skatāmies jau uz mākslas darbu, uz izpildījumu kvalitāti, uz teiksim, kompozīciju, kā viņš ir izveidots, un nu, tas būtu jānofiksē, jo šīs kvalitātes jau ir pārmantojamas. Viena no vietām, kur demontētie padomju pieminekļi varētu tikt izvietoti, ir šis Mākslinieku savienības radošais kvartāls Rīgā, Gaujas ielā. Šeit tie varētu kalpot par uzskatas materiālu jaunajiem tēlniekiem un pētījumu objektu mākslas zinātniekiem vai vēsturniekiem. Viena no pirmajām pašvaldībām, kas izrādījusi interesi par Mākslinieku savienības piedāvājumu, ir Ropažu novads, kas plāno demontēt vairākus padomju pieminekļus, tostarp vienu no Latvijas pēdējiem atlikušajiem ļeņinekļiem, kas atrodas Muciniekos, kā arī šo sarkanarmiešiem veltīto stēlu pie pašas Rīgas robežas. Satvainojos! Ja mēs šo demontētu, kur mēs liktu zemē ieraktu, nu, tad mēs piesārņotu zemi. Tāpēc Mākslinieku savienības šis piedāvājums nu, tā teikt, veidot tādu saudabīgu depozītu, lai uzkrātu to nu, kultūras vai mākslas vēsturi tēlniecības izpratnē, viņiem sev zināmā vietā ir ļoti labs risinājums. Interesi izrādījušas arī citas pašvaldības, piemēram Smiltene. Tāpat Mākslinieku savienība būtu gatava savā depozītā noglabāt arī atsevišķas Uzvaras parka monumentu fragmentus. Ģirts Zvirbulis, Ainis Kupčs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.